mums ir jāsapako daudz dāvaniņas priekš Ziemassvētkiem vai bērniņiem. Negribu! Kas ar tevi noticies, mazais rūķīti? Es zinu, man ir kas padomā. Brauksim uz veselības centru 4, tur mums vienmēr palīdzēs. Es jums atvedu mazo rūķīti, viņš ir saskumis. Varbūt jūs varat viņam palīdzēt? Sēžaties, paskatīsim. Tā, paskatīsimies. Redzu kaut kādu jaunu veidojumu. Nē, izskatās te visi kārtībā. Šķiet, ka jums ir Ziemassvētku prieka trūkums organismā. Bet man ir laba receptīte. Es zinu, ko jums ieteikt.